Visiem labvakar, kas mani skatīsies online. Šodien mums ir mīlestības diena, iemīlējušos diena, 14. februāris, Valentīna diena. Un neskatoties uz svētkiem, mēs esam sanākuši šeit kopā jau tāda nopietna latvieša kopiena. Kāpēc? Nu, burtiski pirms mēneša es uzzināju par šo te organizāciju, kura darbojās jau kopš 2009. Gada, par to arī sīkāk pastāstīšu šīs dienas tikšanās laikā. Un šodien viņa ienāk Eiropā. Ja, tātad Eiropā mums jau ir tāda izveidojusies neliela latviešu valodā runājošo kopiena, un šodien nebūs runa par biznesu, nebūs runa par kompāniju. Ja, tātad tie, kas meklē kompāniju vai biznesu, nu, šis īstenībā nav tas laikam īstais variants. Un šodien būs runa par kustību, kur sauc Gift of Legacy, tātad dodiet un kļūstiet bagāti. Es domāju, ka jūs visi piekritīsiet tam, ka, ja mēs varam dot, mēs esam bagāti, un dodot, mēs varam kļūt vēl bagātāki. Nu, īstenībā mums visiem, es domāju, patīk gan dāvanas dot, gan saņemt, un bieži vien tas dāvinātāja prieks ir vēl lielāks nekā saņēmēji. Un šajā organizācijā var nokļūt tikai ar personīgu ielūgumu, un tie, kas šodien klausās un piedalās pirmo reizi, vai arī skatīsies online, jautājiet tam cilvēkam pēc iespējām, pēc šīs te informatīvās tikšanās. Mani sauc Valda Lāgsdiņa, un dzīvoju Vācijā, un uzzināju šo informāciju no saviem vācu kolēģiem. Un, protams, ka šī prezentācija ir paredzēta tikai vienīgi informācijai, un to nevajadzētu uzskatīt par finanšu konsultāciju. Ne grupu Gift of Legacy pārstāv, ne dalībnieki, nav reģistrēti finanšu konsultanti, un tālāk sniegtā informācija ir paredzēta tikai un vienīgi, lai sniegtu piemērus tam, ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt. Gift of Legacy ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kurš ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Tātad turpmākajās minūtēs būs runa par to, kādā veidā mēs visi izmantojot šo te matemātisko algoritmu, kurš tika palaists šī gada 10. janvārī, tātad 22. Gads, nu būtībā tikko ir pagājis mēnesis, ja kopš palaišanas brīža, un šis algoritms praktiski sadala vietas starp dāvinātājiem un dāvanu saņēmējiem. Ja, tātad būtībā sadala vietas starp organizācijas dalībniekiem. Un šodien jums būs informācija, kā jūs ar laiku varat kļūt bagātāki, dzīvot pārpilnībā un, protams, arī dot šo te informāciju tālāk. Un praktiski šī te organizācija jau kopš savas, kā saka, dibināšanas vai sākuma ir izmainījusi miljoniem cilvēku dzīves. Tātad, nu, būtībā šodien atklāšu jums šīs te visas nianses, kādā veidā tad darbojās šī te organizācija. Šeit neliels ieskats, var teikt, vācu grupā, ja tātad vācu valodā notiek tikšanās arī praktiski katru dienu. Un šeit bija tāds darba grupas tikšanās, kurām viens no partneriem pastāstīja, ka viņam ir ienācis, viņa var teikt, nelielajā organizācijā cilvēks no Āfrikas sieviete, kur jūs redzat attēlā, kura ir izveidojusi charity organizāciju Āfrikas sievietēm. Ja, tātad, nu, šeit tiem, kam arī ir varbūt kādas šādas te sociālas organizācijas vai kustības, droši vien, ka laika gaitā sapratīsiet, kā jūs to varat piemērot šāda veida organizācijām. Kam tad piemērots ir Gift of Legacy? Ja jūs ticat sejas un ražas novākšanas principam, ja jūs ticat, tad, ja dosiet, tad saņemsiet arī pretī. Ja jums patīk dot, pat tad, ja nepazīstat cilvēku. Ja vēlaties kontrolēt savu dzīvi, un ja jums patīk atbalstīt citus un gūt panākumus dzīvē. Ja uz visiem šiem jautājumiem spējat atbildēt ar jā, tad būtībā esat gatavs sākt.
Ko nozīmē Gift of Legacy? Nu, īstenībā šī ir, var teikt, tāda kustība, kura ir attīstījusies jau vispasaules mērogā, un tas ir vispasaules ziedošanas process, jā, tātad ziedošanas, dāvināšanas process, un visā pasaulē šādā veidā ir saziedoti miljoni. Būtībā šeit ir vienkārši princips no cilvēka cilvēkam bez starpniekiem, angliski to sauc par peer-to-peer, Un iedvesma no ziedojumu ekonomikas. Nu, tādā veidā, protams, ka mēs arī varam veikt dažādas jau lietas, kas ir saistībā ar ekonomiku, jā, ar mūsu dzīvi, ar sabiedrību, kurā dzīvojam. Un šis ir viens no tādiem jau izplatītiem veidiem pasaulē, kādā veidā mēs varam augt un attīstīties un, protams, kļūt arī bagātāki. Visam pamatā ir decentralizēta platforma, un šajā platformā atkārtojās cikli. Jā, tātad šie varbūt mūžīgie cikli, kuru viens cikls beidzās, otrs sākās. Vispasaules ziedošanas process, jā, tātad dāvināšana ir procesa mūžīgā ekonomika. Es domāju, ka jūs man piekritīsiet, ka neviens nevar aizliegt dāvanas dot un dāvanas saņemt. Un tādā veidā mēs attīstam sevi, attīstam kopienas, jo kaut kādā brīdī, tad, kad mēs šeit nonākam, ar laiku ap mums sāk veidoties jau draugu cilvēku grupa, ja, kur arī piedalās šajā te visā procesā. Un būtībā tie ir vienādi domājoši cilvēki, ja, kuri ir gatavi viens otram palīdzēt, un tādā veidā mēs veidojam kopā labklājību. Ziedojuma ekonomika. Finanšu ziedojumi visā pasaulē tiek praktizēti gadsimtiem ilgi, un kopš 2009. Gada, tātad iepriekšējā, var teikt, priekšteces platforma, kura bija veiksmīga, bet bija kļuvusi lēna sakarā ar to, ka tajā piedalījās jau vairāk nekā 700 tūkstošu dalībnieku. Un viņa bija tāda pusmehāniska, ja, tātad tika pieņemts lēmums izveidot jau modernu, mūsdienīgu platformu digitālā veidā, kur viss notiek ļoti ātri, ja, tātad praktiski darbojās šis te matemātiskais algoritms un visi dalībnieki saņem, var teikt, digitālu platformu, kurā mēs redzam dalībnieku vietas, redzam, kā viņas tiek dalītas, ja, kādā veidā kustās viss šis te algoritms un mehānisms. Āfrikā to sauc par Stockwell kultūru, tātad kultūru Ubuntu, un kurās kopiena palīdz viena otrai. Ja, tātad iepriekš minētais piemērs šīs te tradīcijas Āfrikā ir plaši izplatītas, un es ceru un domāju, ka arī Latvijā ar laiku cilvēki sapratīs, ka tādā veidā mēs varam viens otru atbalstīt pat grūtās situācijās, un šobrīd vēl jau vairāk daudz cilvēku apvienojās dažādās kopienās, un kāpēc gan, lai tas nebūtu Gift of Legacy? Tas ir 100% likumīgi un gadu desmitiem izmantots. Tātad šis te dāvinājuma process, tātad dāvanu došana, dāvanu saņemšana, un īstenībā katrā valstī ir kaut kāda konkrēta summa, kura pat neapliekās ar nodokļiem, tad, kad mēs saņemam finanšu dāvinājumus. Ziedot ir miljoni, tātad bagātības sadala šeit notiek daudz rokās, un miljardiem dolāru tiek izdalīti cilvēkiem, visā pasaulē katru gadu, katru mēnesi, pat katru dienu. Un dodot cerību un svētot cilvēks visā pasaulē, mēs varam dzīvot pārpilnībā. Decentralizācija. Nav uzņēmumu, nav iestādes, nav brokeru vai tirgotāju. Ja jums kāds saka, ka Gift of Legacy ir kompānija vai piramidāla sistēma vai Ponzi sistēma, tad viņam šajā gadījumā nav pilnīga taisnība un būtībā viņam būtu jāsaprot pats galvenais princips, ka šī ir organizācija, kurā nav menedžeru, nav direktoru, nav atbildīgo, ja tā, tad faktiski mēs paši uzņemamies atbildību pār saviem finanšu līdzekļiem. Un platformā nauda nestāv. Tā ir interaktīva vietne, kas pārvalda naudas plūsmu dāvinātāju kopienā. Tātad būtībā tikai palīdzot saprast, ja, kurš tad šobrīd atrodas saņēmēja vietā un kurš devēja vietā. Viss, kas jums nepieciešams, ir interneta pieslēgums un dators un telefons.
No cilvēka cilvēkam, tātad peer to peer, no cilvēka cilvēkam dāvanas tiek maksātas tieši jums uz jūsu kontu, jūsu vēlamajā variantā. Ja? Tātad būtībā notiek vienošanās starp diviem cilvēkiem, starp devēju un saņēmēju, un izmantojot to, var teikt, vietni, vai tā ir banka, vai tā ir kaut kādā platforma vai maks, ja? Tātad savstarpēji vienojoties. Un tas, kas saņem dāvanas, viņš saņem dāvanas tieši savā kontā. Nav neviena trešā persona, kura kontrolē naudu un platformā nestāv ne žetonu, ne nauda, ja tā tad viss ir 100% bez riska. Jo, protams, ka katrs dalībnieks ir ieinteresēts, lai šī te kopiena attīstītos un lai viņa būtu funkcionāla. Bezgalīgais cikls, tātad līdzekļi ir nebeidzami, nepārtraukti un būtībā ar laiku tie kļūst jau par pasīviem ienākumiem. Došanas un saņemšanas cikli atkārtojās atkal un atkal pārējot ar vien jaunos nākamajos līmeņos un viens cikls beidzās un otrs sākās. Mēs vienlaicīgi praktiski varam būt gan devēji, gan saņēmēji ar laiku. Gift of Legacy ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process. Tātad šeit neviens netiek atstāts novārtā un visi tie, kas nolem šeit piedalīties, protams, vispirms iepazīstās ar nosacījumiem, ar noteikumiem, kas tad šeit ir jāievēro un kādā veidā mēs varam augt un attīstīties un tādā veidā gūt arī panākums. Un būtībā atbalstot un iedrošinot vienam otru, mēs veidojam šo te organizāciju, šo te kopienu. Un nu jau, protams, arī latviešu valodā. Dodiet no sirds, dalaties mīlestībā, vadiet savu komandu, kļūstiet par leģendu un radiet savu mantojumu. Mēs esam kopiena ar vienu mērķi un mēs vēlamies mainīt dzīvi. Ar ko tad sākt? Nu, būtībā jāsāk ar to, ka pēc šīs te informatīvās tikšanās jūs varat jautāt tam cilvēkam, kurš jūs šeit šovakar ir uzaicinājis, jo, kā jau pašā sākumā teicu, šeit var nokļūt tikai pēc uzaicinājuma, un tad, kad jūs pieņemiet lēmumu, tātad jūs ziedojiet $100 tam cilvēkam sistēmā, kurš atrodas šobrīd centrā. Šeit jūs redzat pirmo, var teikt, kā izskatās dēlis, tātad leģendas pozīcijā, un attiecīgi ar viņu vienojoties, kādā veidā viņš tad grib šo te dāvinājumu saņemt un kā jūs viņu viņam varat nosūtīt. Un šī būtībā tad ir vienīgā reize, kad jūs izņemsiet naudu no savas kabatas. Pārējais viss, protams, notiek procesi tālāk, ja, un tas viss jau notiek no saņemtajiem, no saņemtajām dāvanām, no saņemtās naudiņas, ko jūs iegūstiet šajā te leģendas pozīcijā. Un dāvināšana ir vienāda ranga process, kuros 100% no visām dāvanām tiek izmaksātas tieši jums. Nu, pārsvarā cilvēki šeit izmanto gan PayPal maksājumus, tas ir PayPals, nu, īstenībā es personīgi PayPal izmantoju jau 10 gadus, gan interneta maksājumiem, viņš ir ļoti ērts, un šeit viss, kas ir vajadzīgs, atvērt PayPal kontu, kam vēl nav izmantojot savu e-pastu un telefonu, un piesaistot vai nu bankas kontu, vai savas Visa masterkartes, un tādā veidā faktiski PayPals ir momentāls maksājums uz jebkuru pasaules gandrīz valsti, ja? Varbūt ir kādas, kur neatpazīst PayPalu, bet nu, īstenībā šeit pārsvarā visi izmanto gan PayPalu, gan Vaizi. Vaizi arī šobrīd jau daudziem dalībniekiem ir atvērta. Tā ir Anglijas banka ar iespēju piesaistīt IBANu, ja tā tad mēs saņemam gan IBANu, gan arī bankas kartu. Un arī šeit maksājumi ir momentā. Var, protams, izmantot arī bankas pārskaitījumu, ja jums ir partneri turpat Latvijā. Var, protams, arī iedot skaidrā naudā, ja tas ir jūsu kaimiņš vai draugs, ja, un jums ir šis te darījums. Jums jānoslēdz. Vai arī, protams, var izmantot kripta naudu. Ja? Tātad daudz jau ir iemācījušies izmantot kripta naudu un viss, protams, notiek pēc vienošanās, jo šeit nav starpnieka ar trešo personu. Ja? Tātad būtībā vienmēr un katrā šajā te ciklā atkārtojoties vienmēr ir dāvinātāja vieta un saņēmēja vieta.
Kā tas viss funkcionē? Tātad turpmākajās minūtēs slaidos koncentrēties uz oranžo apli, kas apzīmēs, var teikt, jūsu ceļojumu, jā, tātad kādā veidā funkcionē šis te algoritms. Sākot ar $100, šis ir vienīgais maksājums no jūsu personīgajiem līdzekļiem. Vispārējais, kas notiek jau no jūsu saņemtajām dāvanām vai no tām finansēm, ko jūs esiet ieguvuši šajos te ciklos. Dalieties informācijā par Gift of Legacy ar diviem līdzīgi domājošiem cilvēkiem, kuri rīkosies tāpat. Tātad šis ir otrs nosacījums. Jums ir jābūt diviem līdzīgi domājošiem cilvēkiem, lai jūs varētu saņemt zaļo gaismu vai kvalifikāciju visiem nākamajiem cikliem. Programma sevi ietver četrus dēļus, tātad visi mēs sākuma stadijā nokļūstam šajā te pirmajā bronzas dēlī par $100 un viss tas, kas notiek tālāk, tātad ir pilnīgi brīva mūsu izvēle. Tātad nākošais dēlis ir sudraba dēlis jau par $400, nākošais ir zelta dēlis $1600 un augstākais dēlis vai augstākā pozīcija jau ir pa $5000. Katrā no šiem dēļiem jūs iziesiet cauri četriem cikliem, ja? Tātad sākot no dāvinātāja, angliskais nosaukums gifter, tālāk turpinot celtnieka pozīciju, ja? Tātad builders, un šajā te bildera pozīcijā jums jau ir iespēja pieaicināt savus pirmos divus draugus. Tālāk seko ceļvedis, gaids, nu būtībā gaidām jau ir neliela grupiņa, ja? Tātad tā cilvēku grupiņa, kura sāk veidoties aiz viņa. Un tādā veidā jūs nokļūstat ceturtajā, var teikt, riņķī jau līdz leģendai. Tātad leģenda ir tas cilvēks, kurš jau saņem šos te dāvinājumus. Nu, kādam tas prasīs divas dienas, kādam nedēļa, nu, kādam varbūt tas aizņems divas nedēļas, kamēr jūs nonākat līdz leģendas pozīcijai. Bet, nu, nonāk īstenībā visi. Savā ceļojumā pa dēļiem jūs saņemsiet dāvanas ar kopējo vērtību $42,700. Un ceļojuma laikā, tad, kad jūsu cikla atkārtosies, tas var notikt atkal un atkal, $49,700, ja jūs, protams, izejiet visiem cikliem cauri. Šeit ir šie te mūžīgie cikli, jo laika gaitā jūs sapratīsiet, ka beidzoties vienam ciklam, jums ir iespēja atkal piedalīties nākamajos. Un tādā veidā šis ir ilgtermiņa process, jā, tātad šeit, nu, varbūt kāds atradīs savas dzīves galveno ceļojumu tieši finanšu pasaulē, un tādā veidā palīdzot viens otram, veidojot ap sevi cilvēku grupu organizāciju, mēs varam sasniegt savus mērķus. Jūs katrā no dēļiem iziesiet cauri šiem te četriem līmeņiem, un tagad es jums parādīšu, kādā veidā tad funkcionē šis te matemātiskais algoritms. Tātad vienīgu reizi, izņemot no kabatas vai maciņā vai bankas konta $100, nosūtot leģendai pēc vienošanās jums abiem pieņemamā formā, tad, kad jūs pats jau esat nokļuvis leģendas pozīcijā, jūs kopā esat saņēmis dāvanās $800. Kādā veidā tad funkcionē viss šis te matemātiskais algoritms vai sadali, ja? Tātad vietu sadali starp dalībniekiem. Pirmais ir bronzas dēlis, un tad, kad jūsu draugs jūs ir uzaicinājis piedalīties šajā te organizācijā, jūs ienākat savā pirmajā dēlī, tātad vietā aiz jūsu drauga, ja, tātad vai viņš ir jūsu draugs pirmais bilders, vai otrais, vai trešais, vai ceturtais, protams, ir atkarīgs no tā brīža, kad jūs šeit nokļūstat. Un tādā veidā pieņemsim, ka jūsu draugs jūs ir uzaicinājis, viņš atrodas bildera pozīcijā viens, un jūs nosūtat leģendai, kura atrodas centrā, sarunājot ar viņu, jums abiem vispieņemamākajā formā, kā jūs viņam nosūtat šos te $100.
Un tad, kad šis te process turpinās, tā tad abās malās jūs redziet, kad ir četras dāvinātāja pozīcijas. Tad, kad aizpildās visas šīs te astoņas pozīcijas, dēlis dalās. Cilvēks, kurš atrodās centrā, leģenda, aiziet atkal uz nākošajiem cikliem vai līmeņiem. Un tādā veidā jūs jau nonākat nākošajā līmenī, šajā te dēlī jūs nonākat jau bildera pozīcijā, no kuras tad jūs varat sākt uzaicināt savus pirmos draugus vai partnerus. Un tādā veidā šis te cikls atkal atkārtojās, ja tā tad aizpildās šīs te astoņas dāvinātāja vietas un attiecīgi atkal dēlis dalās. Ja, tā tad vienmēr no viena dēļa, tad, kad visas astoņas dāvinātāja pozīcijas ir aizpildījušās, veidojās divi dēļi. Un praktiski tie, kas ir gaidi šajās tevās pusītēs, katrs kļūst par sava dēļa leģendu. Nu, tādā veidā šie te cikli veidojās un attiecīgi ejot tālāk pa nākamajiem līmeņiem komanda seko jums. Ja? Tātad tie cilvēki, kura grupiņa, jūsu grupiņa, kura sāk veidoties, praktiski katrā no dēļiem seko jums. Un tādā veidā, tad, kad šajā te konkrētajā pozīcijā, kad jūs esat bilders, leģendri saņēmusi astoņus dāvinātājs, dēlis dalās, un jūs jau esiet nonākuši gaida pozīcijā. Tātad praktiski jūsu divi draugi šobrīd veic tieši to pašu, ko jūs jau esiet izdarījis. Katrs pieaicina pa diviem jauniem draugiem. Un tādā veidā šie te cikli turpinās. Ja? Tātad šis ir otrs nosacījums, kas katram būtu jāievēro, kad ir nepieciešami divi draugi. Nu, būtībā tad, kad atkal leģenda šajā te dēlī ir saņēmusi astoņas dāvanas, dēlis dalās, un nu jau leģendas pozīcijā esiet jūsi. Ja? Tā tad jūsu attiecīgi draugi, praktiski jums sūta šos te $100. Nu, būtībā, cik ātri tas notiek, kā jau es teicu, citam vajadzīgs ir dažas dienas, citam paies nedēļa, kādam varbūt divas nedēļas, bet īstenībā uz doto brīdi jau mēs šeit darbojamies nesen. Nu, man personīgi jau ir 10 cilvēki, kuri ir nokļuvuši šajā te leģendas pozīcijā. Tātad atkal jūs saņemat šeit, notiek tieši tas pats cikls, tātad astoņi dāvinātāji leģendai nosūta pa $100. Un tādā veidā leģenda ir uzkrājusi kopā $800 saņēmusi dāvinājumu veidā un dēlis dalās. Kas notiek tālāk? Tātad jums ir $800 un sistēma jums piedāvā turpināt. Tātad jūs saņemat atslēdziņu, lai varat nokļūt nākošajā jau augstākā līmenī, tātad sudraba dēlī, kurā jūs dāvinat leģendai jau $400 un automātiski jums piedāvā turpināt bezgalīgo bronzu pa $100. Ja jūs abos šajos te ciklos nolemjat piedalīties un turpināt, tā tad $800 jums paliek pāri, tīri $300. Un kādā veidā tad notiek šo te ciklu turpināšanās, tā tad katru reizi, tad, kad aizvarās jūsu otrā bronza, trešā bronza, ceturtā bronza, un tas var turpināties bezgalīgi, jūs katru reizi atstājat šos te bronzas dēļus ar $800, un atvarot jauno bronzu, jums pāri paliek 700. Tātad līmenis sudraps. Sudraps šeit jūs kā ienākat atkal kā dāvinātājs un nosūtat leģendai, kur atrodas dēļa centrā, $400. Vienmēr tie, kas ir dāvinātāja pozīcijā, jebkuros dēļos, jebkuros līmeņos, pirmais uzdevums tātad ir sazināties ar cilvēku, kurš atrodas leģendas pozīcijā. Kā ar viņu sazināties? Nu, īstenībā mēs esam pārņēmuši šobrīd Dienvidāfrikāņu, var teikt, tādu ieteikumu vai sistēmu.
visi dati, kas cilvēku telefoni, ja, tā tad, un arī e-pasti šeit ir redzami, un tādā veidā mēs izveidojam, atrodoties leģendas pozīcijā, savu nelielu, var teikt, draugu partneru grupiņu WhatsAppā, ja, un tādā veidā mēs varam ļoti ērti komunicēt, sazināties ar cilvēkiem, varbūt kādam iet ātrāk, kādam lēnāk, ja, un šie te procesi, un, nu, praktiski tādā veidā mēs arī viens otram varam palīdzēt, un viens otru varam atbalstīt. Un tātad, tad, kad mēs atstājam sudraba dēli kā leģenda, mums izmaksās, mēs esam saņēmuši dāvinājumos $3,200. Un sistēma savukārt mums atkal piedāvā vēl vienu atslēdziņu, tātad atslēgt zelta dēli, un šeit jau kā dāvinātājs mēs nosūtam šajā te zelta dēlī leģendai $1,600. Un savukārt mums pavarās vēl viena iespēja, tā tad atvērt bezgalīgo sudrabu jau par $400, un ja mēs piekrītam un gribam piedalīties abos šajos te procesos, tā tad no 3200 atvēlot zelta dēlim 1600 un sudraba dēlim 400, mums paliek pāri $1,200. Kas notiek tālāk? Tātad mēs turpinām piedalīties bezgalīgajos sudrabu dēļos, tātad mums darbojās bezgalīgā bronza, bezgalīgais sudrabs, jā, tātad katru reizi, tad, kad mēs kā leģenda atstājam šo te bezgalīgo sudraba dēli, mēs viņu atstājam ar $3,200, un ja mēs šos te ciklus noliemjam turpinātā, tad mums pāri vienmēr paliek $2,800. Zelts, tātad mēs nosūtam, kā dāvinātājs ienākot šajā te zelta dēlī, leģendai $1,600, un attiecīgi tad, kad mēs jau nokļūstam paša leģendas pozīcijā, mēs esam saņēmuši dāvinājumu veidā $12,800. Un tādā veidā sistēma mums piedāvā pašu augstāko jau līmeni, tātad platīns par $5,000, un attiecīgi piedāvā arī nokļūt bezgalīgajā zelta dēlī pa $1,600. Tātad no 12,800 atvēlot platīna dēlim $5,000 un bezgalīgajam zeltam $1,600, mums pāri paliek $6,200. Tātad bezgalīgais zelts, katru reizi, kā leģenda, mēs atstājam šos te dēļus ar 12,800 un turpinot tālāk, tātad mums paliek pāri 11,200 un šie cikli var turpināties. Nu, viens dēlis kustēsies ātrāk, otrs lēnāk, bet īstenībā visu laiku notiek šo te ciklu, kā saka, maiņa. Ja? Tātad vienlaicīgi mēs varam atrasties vairākos dēļos, un tādā veidā mūsu bankas kontos, ja, kurus mēs paši norādam, var šie te līdzekļi būt ar laiku ļoti, ļoti nopietni. Tātad platīns mēs šeit nododam leģendai, nosūtam jau $5,000, un kā leģenda mēs atstājam šo te platīna dēli jau ar $40,000. Nu, es domāju, ka jūs piekritīsiet, ja, ja mēs saņemam 8 reizes pa 5,000, nu tā jau ir nopietna naudiņa. Un saņemt ienākumu tādā veidā mums no šī te platīna dēļ ir $40,000 un pāri paliek $35,000. Ja mēs turpinām bezgalīgo platīnu, atgādināšu, ka viss vienmēr notiek pēc mūsu pašu izvēles. Ja, tātad mēs paši nolēmjam, vai mēs piedalāmies šajos dēļos vai nē, un kurā brīdī mēs startējam. Nu, patiesībā ar laiku jūs sapratīsiet, ka tas ir tīri jau, var teikt, komandas vai jūsu organizācijas, darbs ar organizāciju, un tādā veidā mēs paši varam pātrināt visus šos te procesus. Tātad bezgalīgais platīns mēs iestartējam ar 5,000 un atstājam šos te platīna dēļus jau ar 40,000 un turpinot atkal nākošo platīna dēli, mums vienmēr paliek pāri $35,000. Tātad šobrīd apkopojot visu šo te
jau informāciju. Mēs ejam cauri, var teikt, četriem dēļu līmeņiem, sākot ar bronzu, kurā mēs iestartējot vienu vienīgo reizi izņemam no kabatas 100 dolārus, 100 tūkstoši, un attiecīgi tad, kad kā leģenda mēs šo dēli atstājam, mēs esam saņēmuši dāvanu veidā 800 dolārus. Ejot tālāk, ja mēs nolēmjam startēt sudraba dēlī, tātad no 800 dolāriem mēs nosūtam sudraba dēlī leģendai 400 un attiecīgā leģenda atstājam šo te sudraba dēli jau ar 3200 dolāriem. Ja mēs turpinām un startējam zelta dēlī, tad no 3200 mēs leģendai nosūtam 1600 un kā leģenda atstājam šo te zelta dēli jau ar 12800. Ja mēs nolēmjam startēt platīna dēlī, tad no 12800 mēs nosūtam leģendai 5000 dolārus un kā leģenda atstājam šo te dēli ar 40000 dolāru. Tātad pārskatot visas potenciālās dāvanas šajā te ciklā, ja tātad pirmās kārtas pārskata, tad mēs sākam ar bronzu un beidzam ar platīnu, mēs esam saņēmuši dāvanās katrs 42700 dolārus. Un tad, kad mēs turpinām piedalīties šajos te bezgalīgajos līmeņos vai bezgalīgajos dēļos, katru reizi, tad, kad ir iziets viens šis te cikls, mēs esam saņēmuši dāvinājumos 49700 un šie te cikli var atkārtoties atkal un atkal un atkal pēc mūsu brīvas izvēles. Tātad pirmais līmenis, ja, tad, kad mēs šeit iestartējam, tad, kad mēs esam saņēmuši uzaicinājumu no cilvēku, kurš mums dod šo te informāciju, mēs nosūtam sazinoties ar leģendu 100 dolārus un uzaicinam divus līdzdomātājus, tad, kad mēs jau esam nokļuvuši bildera pozīcijā. Un tad, kad mēs esam jau leģendas pozīcijā, tātad mēs apstiprinām no 8 cilvēkiem 8 ziedojumus, mums ir 2 savi jau uzaicināti draugi, un tādā veidā mums pavarās iespēja turpināt šos te ciklus gan sudraba dēlī, gan bezgalīgajā bronzā, un tādā veidā mēs attīstamies un ejam arvien augstāk un augstāk pa bezgalīgajiem, gan bezgalīgajiem dēļiem, ja tātad bezgalīgie līmeņi, gan bronza, gan sudrabs, gan zelts, gan platīns, un, protams, arī paaugstinām šīs te savas, kā saka, iespējas, ar katru reizi iekļūstot nākamajā augstākajā, var teikt, dēlī. Ja? Tātad sākam ar bronzu, turpinam sudrabā, pārējam uz zeltu un augstākais dēlis, ko mēs varam šeit aizsniegt vai sasniegt, ir platīns. Tātad šie te divi nosacījumi būtu jāņem katram vērā, ja tātad jums ir jābūt tad, kad jūs piekrītat šeit piedalīties, gatavam nosūtīt leģendai 100 dolārus un šeit uzaicināt īsā, var teikt, laika periodā divus cilvēkus, kuri ir līdzdomātāji, ja tātad kuri grib darīt tieši to pašu, ko jūs esat iesākuši. Kas tad padara Gift of Legacy īpašu? Nu, īstenībā šeit ir ērts kabinets, tātad digitālais kabinets ar draudzīgu interfeisu. Šeit mēs viņu varam ērti lietot, jo varam sekot līdz visām pozīcijām, ja tātad kādi cilvēki šeit ienāk šajā te dēlī. Un, protams, šeit galvenais ir komunikācija. Un tādā veidā mēs varam ļoti ātri virzīties uz priekšu. Drošība. Tātad algoritmā Gift of Legacy ir vairākas metodes, kas nodrošina platformu kustību un neviens, protams, šeit nepaliek bez atbalsta.
inovatīvs algoritms, tātad šis algoritms vienlaiks rūpējās gan par jauniem dalībniekiem, gan, protams, arī dod iespēju saņemt apbalvojumus jau esošajiem dalībniekiem. Tiešā komunikācija, tātad praktiski visas šīs te platformas tika radītas un palaistas vienlaicīgi, gan bronza, gan sudrabs, gan zelts, gan platīns. Nu, būtībā starts bija 10. janvāris šī gada, un nu, tika domins radīts pagājušā gada nogalē, un praktiski sāka viss šis te mehānisms darboties 10. janvārī. Un tādā veidā šeit, protams, ir ļoti vienkārši noteikumi, ja mēs visus tos ievērojam, tad arī tas nodrošina ar vien augstāku un augstāku atalgojumu par mūsu, kā saka, darbiņu. Un praktiski, kas vēl ir jāievēro, ka šeit darbojās 48 stundu, tātad, nu, tāda, tāds nosacījums, ka 48 stundu laikā jums būtu jāsazinās ar dēļa leģendu, ja jūs šeit esat nokļuvis kā dāvinātājs, ja, un tādā veidā tieši ar viņu komunicējot, jūs vienojaties par to, kādā veidā tad jūs varat vai viņš vēlas saņemt šo te dāvinājumu. Un vēl kas ir būtiski tas, kad šeit nevar izmantot soctīklus reklāmām, jo mēs neesam kompānija, ja, tātad mēs neesam biznes šeit, un būtībā mēs dodam informāciju tiem cilvēkiem, kurus mēs pazīstam, un tādā veidā uzaicinot piedalīties šajā te organizācijā. Tie, kas ir aktīvi, ir iespēja atvērt vairākus savus, kā saka, dēļus, ja, tātad rēķinoties ar to, kad mums būs vairāk jāuzaicina savi līdzdomātāji, un, protams, ka mēs varam duplicēt savas pozīcijas. Un tādā veidā Gift of Legacy ir vairākas stratēģijas, kas palīdz pārvietoties ātrāk, protams, ja mēs to vēlamies. Un mēs esam šobrīd tik tālu, kad sestdienās 12:00 arī pēc Latvijas laika mēs šeit tiekamies jau partneri, lai izrunātu par esošām iespējām, kā darbojās algoritms, varbūt kādam ir tīri tehniskas, kā saka, dabas jautājumi. Un praktiski, nu, tādā veidā mēs arī varam atbalstīt jaunpienākušos partnerus, kuriem varbūt ir radušies dažādi jautājumi. Katram kabinetā ir atbalsta bots, ja tā tad saucamais supports, ja ir kaut kāda problēma vai radušies jautājumi, mēs varam šeit ērti sazināties ar supportu. Vēl kabinets ir savienots ar startautisko telegrams grupu, kurā runā angļu valodā, un no turienes mēs arī varam saņemt informāciju, un angļu valodā šādas te tikšanās praktiski notiek katru dienu. Un kas vēl ir būtiski, tā tad mums ir jāievēro tas, kad, protams, kad ir svarīgi saprast, kad garantija nav, ja, ka jūs sasniegsiet visus dēļus un visas augstākās pozīcijas, bet katra dalībnieka pienākums praktiski ir atkarīgs no viņa vēlmes palīdzēt citiem un ievērot šos te dāvanu ētikas principus. Un katrs dalībnieks, protams, ir atbildīgs par savas valsts nodokļu likumu ievērošanu, jo, protams, ka viņi var būt atšķirīgi. Es domāju, ka šovakar arī mēs esam šeit sanākuši kopā cilvēki no dzīvojoši dažādās valstīs, ja, un tā tad nu, mums pašiem ir jāpainteresējās attiecīgi par tās valsts likumdošanu par nodokļu sistēmu, ja, kurā mēs atrodamies. Gift of Legacy tā ir decentralizēta platforma, kurai nav nekādas saistības, īpašumtiesības vai partnerības ar trešo pusi. Tātad vēl vienreiz šeit nav prezidentu, šeit nav tieši dibinātāji, ja, nu, protams, kāds kādreiz ir aizsācis šo te kustību, bet šobrīd meklēt standarta
nu, kā saka, informāciju, kas ir kompānija, kas ir kompānijas prezidents vai dibinātāji, vēl šādas te, kā lai saka, paskaidrojums, nu, tas laikam neatbilst šai te organizācijas būtībai. Ja? Tātad mēs neesam kompānija un šeit nav neviens prezidents. Un praktiski, ja jūs pievienojaties šeit izmantojot kaut kādu daļu no šiem te $100, tādas situācijas arī mēdz būt, ja tā tad ir sevišķi to praktizē cilvēki Āfrikā vai valstīs, kur ir maz ienākumu, tad nu faktiski tas notiek uz jūsu pašu riska rēķina. Gift of Legacy ir peer-to-peer sistēma vai platforma, kurā no platformas līdzekļi netiek izmaksāti vēl vienreiz, tātad līdzekļi cirkulē starp cilvēkiem, attiecīgi starp dāvinātāju un dāvanu saņēmēju. Tātad faktiski viss notiek ārpus šī te dēļa jau tādā, nu kā saka, starptautiskā līmenī. Un Nu, tas arī būtībā ir viss, ja, ko es jums šovakar gribēju pastāstīt. Paldies, ka pievienojāties mums, tie, kas skatīsies online šo te ierakstu. Protams, arī jautājiet tam cilvēkam vai tai personai, kas jūs uzaicināja, lai jūs šeit varētu piedalīties un pievienojoties mūsu telegramas kanāliem un grupām. Ja, tā tad šobrīd ir latviešu valodas gan grupa, gan kanāls telegramā, ir arī mūsu WhatsApp grupa latviski runājoši un protams, ka mums šobrīd nāk klāt arī krievu valodā. Runājoši cilvēki, ja, un tādā veidā mūsu organizācija attīstās starptautiski. Un, protams, pievienojoties šajās grupās, jūs būsiet lietas kursā par to, kur, kad, kas notiek. Tātad ikdienas prezentācijas angļu valodā notiek katru dienu, sestdienās pulkstens 9:00 pēc Eiropas laika, Latvijā tie varētu būt 10:00, notiek arī apmācības, tieši tehniskie jautājumi, un latviešu valodā mēs tiekamies katru pirmdienu un katru trešdienu pulkstens 12:00 dienā un 9:00 vakarā. Sestdienās pulkstens 12:00 mums ir apmācības, ja, tātad jaunpienāci, dalamies pieredzē, dalamies informācijā un, protams, visi kopā mācamies, kādā veidā mēs varam izmantot šo te platformu, šo te algoritmu un piedalīties starptautiskā kustībā. Paldies, ka šodien piedalījāties, ar jums kopā bija Valda Lagzdiņa un būšu priecīga, ka jūs ar laiku izveidosiet ap sevi jau nopietnu kopienu. Līdz nākamai reizei!